Es uzskatu, ka Latgala lepojas ar saviem cilvēkiem, ar saviem viesmīlīgajiem cilvēkiem, kas pārsteidz gan mūsu pašus vietējos, gan arī mūsu viesus. Mums ir dažādi seno amatu pratēji, un kur gan citur vēl var redzēt, kā top atkal top stiklas, kā cep maizi, un daudzas citas senas un aizmirstas lietas. Pirmām kārtām jau daudz arī viesi saka, ka ir viesmīlīgi cilvēki, mums labprāt uzņem siemiņus un dara visu iespējamo un neiespējamo, lai mūsu viesiem būtu labi. Kuri no amatiem ir tie populārākie, tieši Latgalē raksturīgie? Maizes cepēji, metāla apstrāde, protams, mūsu keramiki, jo, kā zināms, no Latgales ir celšies keramiki. Sila Jāņi, kas ir Riebiņu novadā, ir vispār Latgales keramikas šūpulis, un no kurienes nāk arī populārākie mūsu keramiki. Kādas ir turistu atsauksmes par Latgali? Latgale viņiem liekas pirmkārt, sākumā liekas tāla no Rīgas, no Kurzemes, bet kad viņi šeit ir nokļuvuši, viņi gribētu pavadīt šeit vairāk laika, jo nav iespējams vienā dienā apceļot Latgali. Ir jābrauc noteikti uz divām, trīs un varbūt pat vairāk dienām, jo šeit ir gan iespējas baudīt dabas turismu, gan jauki pavadīt laiku kādā kultūras pasākumā, un tādēļ mūsu viesi ļoti labprāt šeit uzkavējas. Turists ir vietējais vai ārzemnieks arī? Dažādi, uz dažādiem novadiem brauc mazliet varbūt cita auditorija. Pie mums pārsvarā brauc vietējie turisti, bet jau varam teikt, ka ar katru gadu palielinās arī ārzemju viesu skaits. No Lietuvas, no Igaunijas, no Nīderlandes, Vācijas. Domāju, lielākajās pilsētās ir varbūt arī lielāks šo te ārvalstu turistu skaits. Daugavpilī noteikti, Rēzeknē, Ludzā, Krāslavā. Konkrēti pie mums turists tagad labprāt apskata Preiļu pili, kas jau gandrīz divus gadus tiek rekonstruēta. Un daudziem tas ir liels pārsteigums un prieks reizē redzēt, ka pils nevis zaudē savu kādreizējo burvību, bet tieši atgūst. Un pašvaldība tagad iegulda ļoti lielas līdzekļus, lai nākamgad uz valsts simtgadi arī pils atgūtu savus pozmi. Vēl turisti labprāt bauda dabu pie mums. Mums Latgale ir zilo ezeru zeme, un arī šajā pusē ezeru ik pēc pāris kilometriem var kādu ezeru apraudzīt. Kāpēc tad jābrauc Latgale? Ezeru skatīt? Atpūsties, baudīt mūsu viesmīlību, gūt jaunus iespaidus. Jūs aicinātu būtu kāds? Atbraukt un iepazīt Latgali visā tās krāšņumā. Multimediāls raidījumu cikls ir Latgale mūsu. Finansē Kultūra kapitāla fonds. Ir Latgola mūsu.